prokuratūra pabeigusi pārbaudi tā dēvētajā Rusiņa lietā. Jēkabpilī notikušais reti kūru atstāja vienaldzīgu. Leons Rusiņš ilgstoši vajāja sava bērna māti un beigās viņu nogalināja. Sievietes un viņas advokātes izmisīgie saucieni pēc palīdzības sadzirdēta netika. Tagad prokuratūra pēc visu materiālu pārbaudes uzskata, ka ir pamats sākt disciplināru lietu pret diviem prokuroriem, kā arī padziļināt vērtēt iespējamos viena prokurora ētikas pārkāpumus. Un plašāk par pārbaudes rezultātiem Zandozola Balode. Šā gada aprīlī Leons Rusiņš uz nomaļa lauku ceļa vispirms izraisījis sadursmi ar bijušās dzīvesbiedras auto, pēc tam bērna un sievietes mātes acu priekšā sievieti nogalināja. Pirms slepkavības Rusiņa vajātā sieviete, meklējot atbalstu, bija vērsusies visur. Vislielāko sabiedrības rezonansi Jēkabpilī nogalinātās sievietes lietā raisīja tiesību sargājošo iestāžu rīcība un to nespēja sadarboties, lai pasargātu vardarbības upuri. Tieši šīs tiesību sargājošo iestāžu sadarbības aklās zonas un vājie punkti bija viens no prokuratūras sāktās pārbaudes uzstādījumiem. Pārbaudē konstatēta arī iespējama prokuroru atbildība. Secināts, ka pietiek materiālu, ko iesniegt prokuroru atestācijas komisijai, lai sāktu disciplināru lietas par divu prokuroru iespējamu disciplināro pārkāpumu. Viena prokurora rīcība tiks vērtēta arī saistībā ar iespējamiem ētikas kodeksa pārkāpumiem. Savukārt darba uzlabošanai tiek pārskatīti iekšējie tiesību akti. Viens no secinājumiem – vajadzīga lietu specializācija krimināla procesos, kas saistīti ar vardarbību ģimenē. Amatpersonai ir nepieciešams padziļinātas zināšanas un izpratne psiholoģijā, nepieciešams izprast vardarbīgās personas un no vardarbības cietušās personas uzvedību. Ir konstatēta nepieciešamība visās prokuratūras struktūrvienībās atsevišķiem prokuroriem noteikt specializāciju arī kriminālu procesu, kuros tiek izmeklēti noziedzīgi nodarījumi, kas saistīti ar vardarbību ģimenē, uzraudzībā un kriminālu vajāšanā, pirms tam viņiem nodrošinot atbilstošas papildu mācības. Par prokuratūras secinājumiem gandarījumu pauž Jēkabpilī nogalinātās sievietes advokāte Anna Nore. Viņa norāda, ka prokuratūras secinājumi vieš cerības, ka šī traģēdija būs palīdzējusi daudziem citiem cilvēkiem. Gandarījumu sagādā tas, ka varbūt mūsu valstī beidzot būnījusies tā attieksme. Protams, tie likumdošanas grozījumi, kas paredz nobargākās sankcijas, un to, ka pati šī sistēma un pieeja šīm lietām būs mainījusies. Viņa uzskata, ka vecā sistēma pret šīs kategorijas lietām tiek salausta. Smagi, ka šādi secinājumi no sistēmas puses nākuši pēc traģēdijas. Līdzīgi kā prokuratūrā, arī policijā notiek pārbaudes lieta. Tās rezultāti vēl nav zināmi. Par slepkavību meklētājs Leons Rusiņš joprojām nav atrasts. Valsts policija norāda, ka par viņa meklēšanas pasākumiem pagaidām komentāru nebūs, lai netraucētu izmeklēšanas gaitu. Zandozo Balodē Garskova-Ļevskis, Latvijas televīzija.